und ciao, bis zum nächsten Mal, liebe und schöne Musik, bis zum nächsten Video, bis nur Bots, mein Geschütz. How let your stream is really range 5, Devin K Sub Special. Jūs žinot, kas ir range, bots man zinās, kas visvairāk ir range. Un viņš izgāja prieš 20 minūtes šis vīks. Es zinu, es to filmēju 23. Datumā otrdienā, ja. Bet es to tikai izlaidīšu sestdienu, ok? Jo man vīdzīgi ir līdz piekdienā, un es to filmēšu sestdienu. Lai nevajadzētu čakarēties šodien nīlu 10 video klubus. Katru dienu jauns video. Ha, tāpēc reaktēsim, skatīsimies, cik labs un es parabīšu, ka es filmēju, un es filmēju. Tāpēc, ha, get rekt, sākam! Nē, kāpēc? Un tā tā, ok. Kamera jau uzliek augstu, what the fuck. Ok, es esmu sākas. Pēdējās, o? Pēdējās! Bļēd, es iesprūdu! Jā, es saku, kas ir Fortnite. Pēdējās, ka... Nu, nē, bļēd! Kā to var dabūt kīlu, es nesapratu. Ok, tur jābūt... Bet godīgi slūdzu, PUBG sāk atgriezties bišku, bet, nu, nē, viņš vairs nav tik populārs. Bet bišku sāk atgriezties sliedēs bišku. Lāpina! Kad es tas Twitch neskatos, ja viņi būtu YouTube, ja es viņus skatītos, es tagad skatos kaut kāds amerikāņus, jā. Jo viņi nestrīmo YouTube, es Twitch es ienīstu, okei? Jobanies pāmeri! Jobanies pāmeri, bļeļ! Nu, lai tiešā tu dauni, bļeļ! Man zaībāl! Es uztaisīju range quit, ka viņš rangeoja. Vai labākie momenti, un es redzēju, ka viņš ir Resident Evil līgā, es paskatījos Twitchā, ē. Tas ir bībicils! Es tāku! Koplis! Nu kas? Jūs redzējāt? Ko nāku? O! Šeit ar šotī! Ok. Blē, man nāk! Tāpā šotī tirs, blē! Oh my god! On the pitch you hated! Viss kaisu uz to spēli, blē! Paskaties, ka... Blē, nu! Aaaa! Kā tu tas loks? Ok, cilvēki, pagaidām šis ir visu original, tā kā taisa tā kā bez skaņas tā kā range'us. Šis ir original, ok? Man liekas, šis būs viens no originālākajiem videoklipiem no Botsmaņa. O, suka! Gameperis jobanājis, blē! Oh my god! Blē, tu esi vaina, blē, tu esi vaina! Blē, šķiet, es vaina! Arī, ka tu sakā arī spēc. Tas bija forši? Klusumus reiz tāds dirsiens, mēs. Nu pašol nakuj! Vienkārši aizai uzsūkā peni, bļē! Čo, bļē, dauni, bļē, nomirsti, nakuj! Kurš pirms izgrūda, bļē? Nu slēdies, ko tu dari, bļē? Tērā! Bļē, jūs redzējāt, cik reiz viņa var šaudu, mēs ne... Nāvis, kastas, kas sījās! Strādāčīt! Nu, bļēt! Tā! Prēms, ne prēm! Oh my god!
tas jālaikam, bet tas cilvēki, nu, labs vidži, grūtīgi sakot, bija šo tāds original, lai tīpaši tas sākums, tā kā reņšos, un tā kā tāds lusums. Tas, nu, bija originals, domāju, nu, neviens tāds reņš, kur tas nav taisījis, tik original, bet vispār man bija domāts drīzumā taisīt vidžiku, kuras arī reņšoju, tādas moments, bet es izdomāju, ka nē. Un varbūt drīz arī būs kaut kāda PUBG kanālā, atpakaļ jūs igrē PUBG. Tāpēc paldies, jūs skatījāties un atā.